Noslēpumi, lietas un vietas, kas ikdienā paliek apslēptas vai nepamanītas, pagātnes un nākotnes notikumi. Es jums parādīšu. Turaida. Laiciņš šodien laukā briesmīgs. Vecāki cilvēki teiktu, kāda ragana nosprāgus. Kā tad ne zeme ar debesīm iet kopā? Es atkal esmu uzremsies kaut kur ļoti, ļoti augstu, meklēdams ķieģeļus, kur izmantot pils būvniecībā. Protams, to šeit nav. Te ir restaurācijā izmantotie ķieģeļi. Bet lejā pils pagrabā ir ekspozīcija par pils būvniecības vēsturi. Tur tos vecos ķieģeļus arī varētu apskatīt. Mazliet komiski. Ceļā uz pagrabu es esmu nonācis vistuvāk dakstiņiem, kas šobrīd sedz pilī. Bet iesim vienu uz to pašu pagrabu, jo tur ir apskatām arī dakstiņi, kādi tad tie bija tad, kad to pili būvēja un vēlākos periodos. Nāciet līdzi! Lūk, es beidzot esmu nokļuvis pagrabā. Atradis tos ķieģeļus, kurus meklēju šeit ekspozīcijā par pils būvniecības vēsturi. Vai nav skaisti? Kārniņi, dažāda veida ķieģeļi ar dzīvnieku pēdu nospiedumiem, un tas viss no tā laika, kad pils tika būvēta. Šeit ir arī karte ar Turaidas dīķiem, kuros ieguva mālu un veidoja šos te ķieģeļus un kārniņus tepat uz vietas. Bet par dīķiem es jums pastāstīšu citu reizi. Tiekamies Turaidā! Iedomājieties, ja šie torņu ķieģeļi ir tiešām 800 un vairāk gadus veci.